Wow, kas tas tāds? Izskatās pēc kaut kāda brezenta. Nesaprotama. Bet tā tāda pusjoku, pusnoderīga ierīce. Tas ir galvas lietas sargs. Mēģināšu parādīt te mazos apstākļos. Ja? Tātad šeit mums ir galvas stiprinājums. Ja? Speciāli es viņu atvēršu, ja? Tad atvēršana notiek vienkārši, spiežot līdz galam un trāpot viducītī, viņš pats hops pieslēdzās. Ja? Faktiski šādi tas izskatās, nu, tā kā atvērtā veidā. Šeit ir, nu, tāds kā lietu sardziņš maziņš, bet viņa galvenā loma ir būt stiprinātam uz galvas. Šo te lentīti jūs uzvelkt uz galvas, un droši galva sausa, pleci principā arī sausi. Tā kā nu tāds mums kvalitāte laba, viss nošūts labi, nekas ārā neirst. Protams, uzvelkot galvā izstās mazliet smieklīgi, bet nu, smieklīgi vai nesmieklīgi, galvenais ir jūsu komforts un labsajūta, jo nu, ir forši, kad nelīst sejā acīs. Sēžat pie dīķa, makšķerēt vai kā. Tā kā, nu, faktiski seja ir pasargāta super, kustības neierobežojās. Nu, vienādi sakot, latviešu valodā galvas lietus sargs. Man patīk, lieliski ņemšu līdzi makšķerējot vai sēžot, nezinu, laivojot vai nu dažādi. Tā, viss nostrādāts labi, jā, nu, šeit plasmasi, bet, nu, kā izskatās, viss ir čotka un vairākas reizes mēģināju, un nu, ir labi, viss kārtībā. Var šādu te mantu lietot. Links apakšā, droši sūtiet. Jā, cik maksāja? Maksāja eiro 90, jā, kas pēc savas būtības ir ok. Paldies, un links, nu, apakšā. Pērkam. Visu labi.